Tātad politiķi plāni ir ieviest elektrisko skrējēteņu reģistrāciju, vecuma ierobežojumus, obligāti vilkt ķiveri un arī braucējiem prasīt vismaz velosipēdu vadītāja apliecību. Bet ko Rīgas ielās sastaptie iedzīvotāji domā par elektrisko skrējēteņu regulēšanu? Uztaisīt normālus celiņus priekš velosipedistiem un jāskūt arī braucējumiem. Es domāju, ka tas būs vislabākais. Nu, manuprāt, labāk būtu ievest kādas pirmkārt ātruma ierobežojumus, otrkārt vietas, kur viņi var parvietoties, to organizēt labāk. Jo tas nav diezgan drošs transporta līdzeklis. Nu, lai katrs ievērotu vienkārši savu tā kā joslas pusi un ceļas pusi. Ja ir iespēja pārvietoties pa velosipēdu joslu, nevajadzētu viņiem atrasties uz gājēju joslām, jo viņi trieces diezgan nopietnā ātrumā. Tie robežumi kaut kādi jau nu ir jāliek par ātrumu, kur braukt un tam līdzīgi, lai arī būtu varbūt kaut kādas tiesības, jo nu, tie nelaimēs gadījumi ir daudz.